Esiet sveicināti. Šodien 12. raidījums, Straightforward podcasts. Un šodienas studijas viesis ir neviens cits kā Arvīds Zvaigzne. Sveika, Arvīd. Labrīt visiem. Stādies priekšā, pastāsti, cik tu ilgi skeito. Mani sauc Arvīds Zvaigzne. Visiem prasa, cik viņiem gadi un tā. Un cik tev gadi? 27. Okay. Un cik ilgi skeitoju kādus, es varētu teikt, 7 gadus, bet tā visā visumā, laikam man dzīve ap dēli grozās kaut kādus, man liekas, savus 10 gadus noteikti. Ok, un ordināli no kurienes tu esi? Ordināli no Priekuļiem. Tas tavu prēļi, bet tur, kur kartupeļi ir. Priekuļ, kartupeļi, viss noteikti zina. Tas ir priecēsīm, ja? Jā. Ok. Un kā tieši tev sākās vispār skeitošana? Ar skeitošanu man bija tā, kad man izdīcu mammai, protams, pirmo komplītu. Tas bija, man liekas, Killer Loop, pirts veikalā Fans, Cēsīs. Tas ir ļoti labs veikals, tā, lai neteiktu vairāk. Un tad es sāku kaut ko rīpināties pa kaut kādiem tur asfaltiņiem, visapkārt ir Priekuļiem, Cēsīm. Skateparka bija tad kaut kāda? Jā, Cēsīs, man liekas, pastāvēja jau tas vecais, tas BMX-eru parks. Un Trests un kaut kas tāds. Bet, es tikai ripinājos. Varbūt mācēju minimālu oliju tā, ka tur noskrāpēju teilu pret zemi. Un palicies pats kilometru augstumā. bet tad man aplauzās tas viss līdz brīdim, kad es bišķiņ iemācījos oliju. Un tā kā pušoju sevi tālāk un mēģināju pārlikt pār ķieģelim. Dēlis izslipoja un es ar mugurkaulu uzsritu uz tā ķieģeļa. Man ļoti sāpēja, es raudāju un tad man beidzās tā kā skateboardu izzināšana uz saviem 2 gadiem. Un tad, jā, kad bija 16, tad es satiku. Tad es ejot pa Priekuļu takām iemītajām, redzēju, kā kaut kādi puikas, tā skaitā Artūrs Grimbergs, šaut out vecīt. Tur skeitoju kaut kādās, skeitoju vienkārši, un tu man likās, what the fuck, kas tur notiek. Tad, kad sāka skeitot ar to Killer Loop, tu viens pats tad skeitot? Jā, īstenībā ar... Mans kolēģis bija Saška tāds no Priekuļiem. Viņš vēl skeito? Nē, bet viņš noteikti to māk hilfu, ka viņš bija tas čūs, kurš mistiskā veidā nevarēja oliju uztaisīt, bet varēja uztaisīt hilfu. Bet viņam labs hilfups dažreiz sanāks. Bija vēl visādi Priekuļos labinieki, kur tur variāli kickflips taisīja zālītā un tur tā, tur šaudēlt visiem. Ok, un tu teici? 16 gados satiki AG, vēl kaut kādu skate hole? Jā, Mīnīts, Mārtiņš, kas vēl tur visādi, tur miljons cilvēku skeitoja Priekuļos, tur var iedomāties, tur ciemetniši, tur nezinu cik tur divi veikali un tā, un skeitoja vienu brīdi ap kādiem, nezinu, 15 cilvēkiem. Un tur bija arī iebraucēji tādi vai visi vietējie? Nē, tur Priekuļu tehnikums ir tāda vieta un tur arī īstenībā bija no turienes pāris ikseri un man liekas arī pāris skeiteri. Tur mums bija arī tāds spotiņš, kur, sabūvējuši visi tur kaut kāds no padaniem, tur kastītes un ķipu DIY. Un jā, un tad beigās tur uzirdās tādi, kas tur skeitoja vairāk. Bet, cilvēki tā diezgan daudz arī tusējās tur. Kā tev pašam tas viss laiks tā pagāja? Tu biji cieši saistīts tā ar skateboardu vai tas bija tā kā izklēda tev vai kas? Kā tu to sev uztveri? Sākumā vienu brīdi tas bija tā kā izklēda un tad pēc Baker 3 noskatīšanās tas kļuva bišķiņ savādāk un tad gribējās jau vairāk vai mazāk neiet uz skolu un visu dienu pavadīt skeitojot kaut kur. Un kā tev bija ar iešanu uz skolu? Diezgan smagi patiesībā. Jā, nesakmīgais bija. Es vienmēr iškurīju kaut kādu. Mācījies principā decembrī un mājā, ja? Jā. Jau no pirmajām klasēm? Nē, man liekas no kādas.
Īstenībā man liekas stūps variants, jo tā bija man liekas 12. klase. 12. sāka slikt uzvesties. Jā, nu man reicīgi bija tā pastoties liecībā atzīmes, ka rasi samazinājās, sākot ar 10. klasi bija kaut kāda tur vidējā, tur 7. Un tad jau 12. klasē bija tur kaut kāds 4,6 vai kaut kas tāds. Nē, nu zini, tāpat jau šarī tur nu, lietas, kas notiek ķipa dzīvē. Nu. Tas jau, ka cik tev iedod tur balus, tā kā sacensībās. Tāpat pat dever. Un kā tev vecāki par skaitošanu? Viņiem noteikti nepatika, kad slikts atzīmes palika, ne? Nu, protams, kad nepatika un bija jāsaņem visādas tur, visādi rājieni. Un, protams, tev vienkārši rebels tur vai ne, un tev viena alga ir. Tur labi, ko, nu, ķipa no sērijas, ko tad tu tur saproti un ne vienkārši skeito un... Nē, nu, beigās, protams, varētu visu arī izdarīt savādāk, bet... Bet zini, ir labi kā ir. Ok, un kā tev bija ar braukšanu uz citām vietām? Tu skeitoji tikai priekuļos? Nu, pirmais jau, kuriem mēs braukājām, bija Cēsis, un tur... Tur vēl pāris, nu cēsīs kaut kādas daži spoti ir īstenībā, pat ok, un skeitojām tos, uz Raunu braucām, shoutout Raunai, visiem, kas skeito vēl Raunā. Tur parādījās tāds vienkārši pirmais tas skateparks, tāds diezgan krūts, tagad laikam viņš galīgi nolaists ir. Un bet tad jā, mēs visu laiku uz turienu braucām, Valmiera bieži vien bija. Smiltene, Līgatne, dažreiz Sigulda. Tas arī viss. Uz Rīgu gan nesnāt. Ne, nu, kaut kādas bailes bija vienmēr visiem braukt. Vai es nezinu, tālu, vai, jā, vai pārāk tālu. Bet, nu, ziemā vienmēr mums ar AG bija tāds prikals, ka mēs visu laiku uz Saļiku braucām. Tur vienkārši sniegs līdz ceļgaliem 5 no rīta gājām uz autobusu, lai aizbraukt no priekuļiem uz Saļiku. Tas bija diezgan tāds... Tas bija tāds labs piedūriens ziemā, ko darīt. Tikai silti jāsaģērbjās. Jā, saļi kā nebija silts iekšpusē arī. Dažreiz likās, ka augstāks nekā ārā. Jā. Bet Egon sasvīts vienmēr liek, tur krāklis vienkārši izgriežams, un tev vienkārši tāds liels čūks tur liek pat turien pilnīgi sasvīdi. Tajā laikā, man liekas, Egons vēl arī atlaida. Man kā sīkajiem skatoties, tipa, wow, tur viss kaut ko tāds. Es tur neesmu par to saļi, ka tur slidināja kaut kāds tur 540 šovitas tur visu laiku tur. Nu, visāds bija jautri kādajā ziņā. Ok, un tev skateboardā ir kaut kāds, tu teici, Baker 3 noskatoties, tev viss mainījās. Tev ir kaut kāds, tu saki, Baker, varbūt vēl kaut kāds? Jā, noteikti. Nu, tajā laikā, kad man ļoti patika Baker, kā man liekas, nu, nezinu, 90% bija, kas esam tā kā 2000. sākuši, ir vienkārši Bakers. Oziris, Feed the Need Vidjiks. Tas man viens no favorite. Tagad Oziris vispār ir vēl? Man liekas, ne, kaut kāda apavi iespējams. Nu, D3, man liekas, ir jā. Vienīgais modelis, tipu, kas tagad iet viņiem, es nezinu, jāpaskatās. Tev patika? Patīk. D3? Jā. Tā, kad sīks bija, tad patika. Tagad... Man bija tie neordināli tirgu pirktie. Kā viņas tur sauc, man liekas, kaut kādi kamo vienkārši šūs. Bet nu, pēc skata D3, visu skolā, man liekas, smējās par to. Es atceros, ka Universāla veikalā centrs arī pat jopkas tirgoja otrajā stāvā. Tur bija tāds veikals Rūts. Tur bija rūts apavi, ķipa rūts veikalā, un tad bija, ķipa viņiem bija tā kā viens skeitšūs tāds melns zoli un brūns samš, un pareizbā pēc izskata diezgan normāls, ķipa priekš tiem laikiem. Un otrs bija D3 pat jopka, tikai citādākās krāsās un tādiem milzīgiem tiem šū, nu tie leises. Jā, tādas apaļas. Jā, crazy tiem apaļas. Tā kā kaut kāds tur neilona, tas veļas strīķis vienkārši. Un tu uz skolu gāji ar dēlu? Nē. Es vienreiz esmu mēģinājis ieskaitot gaitiņus pēc skolas darba laika. Man noņēma dēlu un vienu muteri jāiet pakaļ. Jā, bet par laimi man mamma dzīvoja Rīgā, nevarēja aiziet, tad es gāju ar Omi. Pēc tam laimīgi skaitoju tāpat arā no skolas pa gaitiņu. Nu, jā. Tad tu sanāk vispār bez stingrā stēva rokas dzīvoji, ja? Jā. T-
tev sanāk, tu vispār dzīvo ar vecvecākiem, mm-hmm. ja? Nu, un kā ir dzīvot ar vecvecākiem? Kā to ņem? Kā to ņem? Nu, tev pašam kā? Nu, šobrīd man grib bijis, lai būtu savādāk. Mm-hmm. Lai būtu tomēr tas tavs, jo, nu, tomēr, nu, pilnvērtīgi ģimene dod daudz bērnam, un tas ir, man liekas, kaut kas tāds, kas ir ļoti aizmirsts un nenovērtēt. Bet jā, katrā ziņā tu uzreiz meklēt to, kas jau kaut to father figure kaut kur rajonā. Ui, man liekas, ļoti daudz tu. Bija crazy. Bet jā. Bet, nu, es domāju, tev bija liela brīvība salīdzinoši, ne? Jo jā, nu, man nebija tur mājas. Netiek līdzi, ķipa tev. Man nebija tāds šīts kā mājas aresti un... Un ko vēl tur bērniem liek tur stāvēt kārtām? Tur tādas lietas, nē, nav man šīts. Nu, un tu saki, tu 12. klasē sāki sliktāk mācīties. Jā, tu es pirmo, es iedomājos 12. klasē, nu, kur prāca cilvēkam vienkārši pirmo pusgadu neiet uz skolu vispār principā, nu. Tu ej uz skolu, bet aiziet, nu, kaut kur citur vakarā atnāc, nu, tāpēc skolas tā kā, nu, it kā tu noliec, ej, tur skolā, tur viss, tur safe, tur uz rītdienu, tur sagatavo, man tur ķipa kaut ko, nu, zinu, vai visi tās tīcami, ka esi bijis, un pēc tam noliec somu paēdu, un malc atkal skaitot, vai kaut ko tur, nu, ko dar 16 gadnieki, vai cik tur, nu, 17 vai vienalga, cik tur gadi. Ok, uz skolu negāji, sāka palikt par palaidu, alkoholu arī lietoji? Jā. Mans mīļākais skeiters, starp citu, tajā laikā bija Dustin Dolins. Ļoti labi ietekmē. Jā. Tā kā man vajadzēja līdzināties viņam nedaudz. Jā, bija jādzer, jā? Mhm. Okay. Kurīšana ar kaut kādu jau tad sākās? Nē. Nē? Nē, varbūt cīgas, un nē, man liekas, īstenībā. Pirmās tādas kaut kāds taustāms experiences par to tad jāparādījās. Vispār, nu, ja mēs runājam par to, tad es 16 gados tas notika. 16 gados parasti jau viss notiek. Vai es sāku notikt. Okay. Un kā tev bija finansiāli viegli dabūt savu doskas un tā? Vai vispār jau, vai tu no čomiem pirka lietot, vai kā tev tas bija? Man bija tā, kad... Baigi grūti nebija, nu, bija jāpacīnās. Bija jāpacīnās ar to, kā izskaidrot, ka tev jau ka pēc diviem mēnešiem ir, nu, tajā laikā, nu, pusotrs, divi, tev tā doska tur. Nu, pa vasaru tu kāds tur divas doskas noskaito, un tad tur tāpat pēc kātris bija tur jāskaidro, un... Ar viņu vairs nevar paskaidrot. Jā, jā, kā nevar, nu, vēl taču ir tur kaut kas tur, bet nevar, nu jā. Tad tu, nē, bet man mamma ļoti, ļoti saprotoši bija par skateboardu tādā ziņā un vēl jau... Atbalsta. Jā, jā, vēl jau projām. Man liekas, viņi ir ielaikojis pilnīgi visus tur kaut kādus tīkerī, tur postis un tur, nu, viņi... Aktīvu skate-mām, jā? Jā, skate-mām varētu teikt. Nu, tagad, principā, Arvīda pirmā dziesma. Vēl nezinu, ko viņš izvēlējies. Neviens nezinu, es pats arī nezinu. Tā kā tas būs eksperiments gan man, gan jūsu ausīm, tā kā... Es okay. nezinu, vai jums patiks, bet nu man kaut kā vienalga. Ok, un ja tev vispār prasītu kāds tāds, kas tev nepazīt, kādu mūziku tu klausies, ko tu viņu... Es noteikti pateiktu... Es nezinu, mierīgu mūziku. Mierīgu mūziku? Jā. Tu raksti ķipa mierīgu mūziku? Es dzēju rakstu. Tu dzēju rakstu? Nē. Bet nē, nu ne mierīgu mūziku. Nu zini, indijas tur kaut kas techno. Un tad, kad sāk skeitot, tur 16-17 gadu, ko tad klausies? Tad bija meķis. Hardkoriņš, hardkoriņš, metalkoriņš, emo-koriņš. Tad, nu visādi tur kori bija. Hip-hops tajā laikā vispār? Nē, bija. Bija arī hip-hops? Hip-hops vienmēr bijis tas tāds. Tas īstenībā labs tur, bet to pa muzeonu mēs varbūt parunāsim otrajā raidījuma daļā vai... Kā teiks, boss? Okay. Nu, davai! Tiekās otrajā daļā. Peace tagad. Out! Peace out! Y'all ain't know, I go by the name of
Lupe Fiasco, representing that first and 15. Yeah, and this one right here, I dedicate this one right here to all my homies out there grinding. You know what I'm saying? Legally and illegally. You know what I'm talking about? So, check it out. First got it when he was six, didn't know any tricks. Matter of fact, first time he got on it, he slipped, landed on his hip and busted his lip. For a week he had to talk with a lisp like this. Now we can end the story right here, but shorty didn't quit, it was something in the air. Yeah, he said it was something so appealing, he couldn't fight the feeling, something about it. He knew he couldn't doubt it, couldn't understand it. Branded, since the first kickflip he landed. Labeled a misfit, a bandit, cocoon, cocoon, cocoon. His neighbors couldn't stand it, so he was banished to the park. Started in the morning, one stopped after dark. Yeah, when they said it's getting late in here, so I'm sorry young man, there's no skating here. And so we kick, push, kick, push, kick, push, kick, push, coast. And away he rolled, just a rebel to the world with no place to go. And so we kick, push, kick, push, kick, push, kick, push, coast. So come and skate with me, just a rebel looking for a place to be. So let's kick and push and coast. My man got a little older, became a better roller. Yeah, no helmet, hell bent on killing himself is what his mama said, but he was feeling himself. Got a little more swag in his style. Met his girlfriend, she was clapping in the crowd. Love is what was happening to him now. He said I would marry you, but I'm engaged to these Ariels and Varials, and I don't think this board is strong enough to carry two. She said, bow, I weigh 120 pounds. Now, let me make one thing clear, I don't need to ride yours, I got mine right here. So she took him to a spot he didn't know about, some odd in the apartment parking lot. She said, I don't normally take dates in here. Security came and said, I'm sorry, there's no skating here. And so they kick, push, kick, push, kick, push, kick, push, coast. And the way they roll, just lovers intertwined with no place to go. And so they kick, push, kick, push, kick, push, kick, push, coast. So come escape with me, just a rebel looking for a place to be. So let's kick and push, yeah, yeah, and coast. Yeah, swing it. Yeah, yeah. Before he knew he had a crew that wasn't no punk, and they spit fire shirts and SB dunks. They would push till they couldn't skate no more. Office building lobbies wasn't safe no more, and it wasn't like they wasn't getting chased no more. Just the freedom was better than breathing, they said. An escape route they used to escape out. When things got crazy, they needed to break out. They'd head to any place with stairs, any good grinds, the world was theirs. And they four wheels would take them there, until the cops came and said, there's no skating here. And so they kick, push, kick, push, kick, push, kick, push, coast. And the way they roll, just rebels without a cause, with no place to go. And so they kick, push, kick, push, kick, push, kick, push, coast. So come roll with me, just a rebel looking for a place to be. So let's kick and push, yeah. Sveicināt, dāmas un kungi! Jo! Mēs esam atpakaļ studijā, un mums šodien bija pat pirmo reizi 12 raidījumu vēsturē arī klausītājs dzīvē viens. Jā, tas bija vienkārši, tas bija neaprakstāms piedzīvojums. Jā, tā kā mēs pamazām veidojam auditoriju jau, kas mums klausījās arī dzīvējā. Drīz man liekas, sāksim raidīt no kaut kāda doma laukuma tieši ēterā, tur Straight Forward podcast. Vajadzētu tā, jā. Bet tagad parunāsim par svarīgākām lietām. Ir pienācis laiks, kā jau parasti, otrajā raidījuma daļā rubrika viens vai otrs. O, šī to es gaidīju. Tu jau zini noteikumus, jā? Esmu dzirdējis. Man liekas noklausījies. Esmu principā visus tavus raidījumus. Esmu kvēls fans ar mani. Ok. Sāksim. Let's go.
Cēsis vai Rīga? Rīga. Edijs Jansons vai Edijs Plūme? Edijs Plūme for days! Alus vai viskijs? Viskijs. Niklaus Vētra vai Artūrs Nesalu? Šis ir sneaky jautājums. Arčīs, sexy boy! Vācija vai Nīderlanda? Nīderlanda. Kebabs vai hotdogs? Kebabs. Wild in Streets vai Game of Skate? Wild in Streets. Frontside Shove It vai Frontside Flip? Bļā! Ja nav tavu divi mīļākie triki? Ir īstenībā. Frontside Flip. Iepazīties bārā vai iepazīties Tinderī? Tinderī! Pēdējais Nike vai Adidas? Nike. Ok. Paldies, tā bija rubrika. Šitais bija tā diezgan, man liekas, par cik pirmo reizi es vispār esmu podcastā un mani kaut kā, man uzdot tādus jautājumus, man liekas, man izdevās diezgan labi. Ok. Tā diezgan ātri es atbildēju tā. Bet nu bija no tevis tāds sitiens un milzes vietas. Par ko tieši? Nu īstenībā trīs. Arčiju, Tinderi un Frončo. Tas bija tā. Okay. Jā, tu biji labi pastrādājis. Šitais tev labi izdevās. Paldies. Jā, patik. Ok, turpināsim tradicionāli. Es parasti otrajā daļā prasu savam raidījumu viesim kā pirmo jautājumu pēc rubrikas par skate skolām. Kāda tev attieksme par to? Gan jā, gan nē. Kāpēc jā? Tāpēc, ka nu kaut kādā tomēr, es nezinu, man liekas, ir tāds, ka tāds kaut kāds bērniem tas bīklums, kad vajag, nezinu, kā, nu, kad tev kad nevar tā iederēties uzreiz. Mm. Tā kā, piemēram, es varu sākt socializēties, piemēram, kaut kādā skateparkā vai nu whatever. Tas tādā ziņā varētu būt labi, jo viņi tur kaut kādi tur jau novākt tā mazā grupiņa, kurā viņi var tur čilot kopā un viņiem ir kaut kāds kopīgs interesi. Mm-hmm. Vēl bet, ir jā, kāpēc? Bet, nu jā, nu kaut kā tas pirmais pamats, kaut kā tie pirmie tā kā pieskārieni tam skateboardam kaut kādā tā kā safe vidē. Mm-hmm. Un, nu nē, laikam tāpēc, ka nu jā, skateboards jau nav tā, ka tu var iemācīt un tev tur dos par to atzīmes vai vienalga, ka tas jāiedala. Cik es esmu dzirdējis, ka tur iedala kaut kādās tā kā grupās, tur iesācēji tur vai kas tur. Tā jau nevajag. Tā jau viss tiek dalīts, tur viss, ko var izdomāt, tur mūsdienās viss taču dala. Nu jā, bet man liekas, ka paši tie dzimumi jau arī ir vainīgi, ka viss dala. Nu jā, jo, nu jā. Meitenes gan jau negrib skaitot ar džekiem kopā, pārāk grūti. Arī fakts, varbūt arī nē. Es nezinu, kā tev vispār par meitenēm skateboardu? Man īstenībā man cepi ir itīgi. Patīk skateboardu? Jā, man īstenībā patīk, bet dažreiz tos video meitenēm skatīties. Es īstenībā sakoju, tur ir skate moss, zini moški. Kāds bro... skate? Skate moss, Victory Taylor. Ok. Tāda, un tā ir Brian King. Un tāpēc, protams, mēs visi tur kaut kādai noriņai tur pasakojam, tur letīcijai. Bet tas jau nav tur tas, bet nu man kaut kādas tā kā... Piemēram, tās pirmās nosauktās, viņām tur tāds tas meiteņu, tas vibes kādā viņas tur skaitā, tas diezgan, tas atgādina bērnību, tur uztais tur krikmu no borķi, tur aaaaaa, tur nu, nenormāls hypes. Zini, tur tā forša pastīties tā vairāk uz to, no tāda aspekta. Nu, protams, jo meitenes arī sīk tur, piemēram, to pašu strīdlību paskaties, ko tagad viņas tur kaut kādas tur kickflip, tur backtails, tur pa habām tur liek lejā. Tad tāds sēdi, nu jā. Šeit tāda 50-50 arī ir nenormāli grūti. Un tad tev nākamajā momentā meiči, viņš tur liek, tur nenormālos triks un jāpa kaut kur ir. Kā tu domā, tu vairāk skaties uz to meiteni, kas skaito, tāpēc, ka tev vienkārši cepī, kā tas izskatās, vai, nu, ka tā ir meiteni tipa un viņa smuka un skaito, vai tu skaties, kā skaito tieši? Nu vispār forši pastīties, kad nu, cilvēks atbalsta to visu, kur, nu, kas mums tik daudz nozīmē, piemēram, tā dzīve, nu, skateboards tas itself tā kā. Un, nu, krūti, protams, bet, nu, skateboards kā man, kā tas viss, nu, tā uz meitenēm vairāk domā, par to domājot,
ka tas palīdz tā integrēties tajā visā, piemēram, tas skeitistan vai kā tas par Pakistānu, kur tā kā tas ir, nu zini, tur viņam taču tajā izlomā tur ir trakums par sievietēm. Viņam tā kā dot to brīvību kaut kā, un viņai viņas tās ir dritīgi palaukās tajā reģionā uz to. Un ja tev pašam meita būtu un teiktu, ka es gribu skeitot? Protams. Lai skeito? Jo. Okay. Kāpēc nē? Okay. Bet skateboards tādā ziņā jau forši, ne? Nu, neatkarīgi no tā. Tas sākumā jau tas bija paredzēts, ka tu nedēļu tur dzimumos visi taču braukā. Kāda atšķirība, vai kas tu esi sievieti, vīrietis, tur brūns vai balts? Galvenais, ka tu šreido. Man vienīgais bišķiņu žēl, čūkus ir tādā ziņā, ka čūkam nereāli jāšķīst ir... Vecinai pietiek ar frontside oliju, nu, lipslide un backsmith un pro for life, bro. Nē, bet es domāju, tur līmenis arī celsies. Nu, bet pasties tā, nu, vispār paskaties, taču tā pat tā Alexis, tā, kā viņai uzvārš tur pareizi izrunājās. Tā, kas pie konas tagad savu korvē dabūja apavam. Kura tev ir tāda mīdākā meitiņa skateri? Lacey Baker? Elis Steamer, protams. Elis Steamer, protams. Pogādāts ir esi 100 punktu Tiktonijā Halkā kāda reize, ar Elis uz arī tur uzspēlēji. Un... ko tu sāk? Vienā par meitenēm vēl runājot, man ir fun fact, ka esmu atradies vienā skateparkā Candy Jacobs. Ar stojaku skeitoju? Nē, viņa, nu, tur pa gabalu nekas, it kā pie tuvāk, vispār nekas. Bet viņu skeito baigi traki. Viņu šredere, ja? Jū. Zā, zini, kura man ir tik patīk? Tā kaķa, kaut kāda kaķa dies, tā, kas, ķip tajā Life of Mug, bet ir daudzies figurē. Tā tāda nice, jā. Ā, Instagramā vēl bija viena tur, kurai vispār bija tāds būtī. Es tai, par kuru tu teici no Bars, tai... Jā. Tai redzē Dias, tai jā, viņai bija kaut kāds video ielikts, un kaut kāds krievs bija nokomentējis viņas vidus, siskastē. Nē, nu, nu jā. Nu jā, normāli. Ok, un... Sporta krūšturs. Sporta krūšturs. Patīk sporta krūšturs. Tas ir, nu... Tad nebūs varbūt tik daudz sisjāstī komentāri. Sisjāstī. Ok, un skateboards kā olimpiskais sporta veids, tavs domas? Arī gan jā, gan nē. Arī gan jā, gan nē? Kāpēc nē? Nu... Tas ir drīzāk kā... Par kā, to, jā, bet... Jā. Daudz ir pieskārušies par to dopinga tēmu. Es gribēju, par cik man liekas noteikti viens no tādiem, kas tur būs, varētu būt Chase Web, bet nu, ka kā. Un tur zini, tur pēkši, un tad pēkši tur kaut kāds, nezinu, tas pats Evans, tur kaut kādās olimpiskajās, un tu labi zini, kā tu kā ir dzīvē, un tu sēdi pie tā televizora. Bet nu... Ne, kaut kas nav tīrs. Man šķiet, ka jau olimpiskajās spēlēs tu drīksti būt, tipa, kurīs vienu dienu pirms tu piedalies sacensībās. Tu nedrīksti tajā dienā, tipa, lietot. Tā kā es domāju, ka iespējams, ja tu dolbies aizēj gulēt un piecelies vēl bišķi apdolbījies un nepiedalies, tad viss leģīt. Es, man liekas, nē, nav man šīs tā tad darīt, bet, nu, nē, man liekas, būs diezgan fan tāpat, nu, olimpiāde, mēs arī spļaudījāmies tad, kad BMX parādījās, viss tur, oh, kas tas tāds ir, ar patiesībā īstenībā es esmu skatījies un diezgan labs sēkšanas tas BMX ir, vismaz tāds skatuvs un iedomājies, tas arī kaut kāds, nu, vēsturistu vienmēr abu tikci, tiksi pieminēts kā pirmais nu, olimpiskais čempions skateboardā, tad tas pirmo reizi un... Nu, tomēr tas ir, nu, padomā, no tā, kad, nu, tā kā tiek dokumentēts tas viss un tā kā, ko mēs skaitam kā skateboardu tās visas dzīves sākumu, kā tas ir izaudzis. No tā mazā stūrīša tajā Venice Beach, Kalifornija, tur no Dogtowna līdz fucking olimpiskajām spēlēm.
Tas ir, nu, tas ir tik, tik strauji izaudzis. Vēl... Labāk jau tāpat mums jau katram ir dota izvēle. Mēs jau varam iet to ceļu uz olimpiskajām un varam vienkārši skeitot, nu, for fun, ķipa skeitera tā dzīvot. Nu, tas ir tava brīva izvēle, kur tu gribi doties. Tāds neviens netur nerāda tev, ka tev ir jāiet tur, taču pats jau saimnieks. Ok, un vēl tev ir kaut kāda plusa? Kāpēc jā? Vispār tam visam skateboardam kā kopumam, jo tā būs nenormāli milzīga reklāma. Tas bet vajag ir... reklāma, kā tev likās? Tev ir svarīgi tas, lai skateboards ir populārāks, lai skaito vairāk, lai tas ir tā... Bet tas ir neizbēgami, mēs jau esam pārāk tālu tajā visām, tas ir vienā dienā neapstāsies. Tas turpinās tikai augt, un tā kā es teicu iepriekš par to, ka, nu, jebkurā gadījumā kāds izvēlēsies to, nu, to tā kā tādu ceļu, un cits to tāpat tajā undergroundā dzīvos un būs tāpat tas underground skateboards, tas šī visa tā kultūra, kāda viņa ir, tas trash viss un tas jau būs mūžam. Mm. Un tad būs arī tie, kas varbūt tajā mainstreamā. To jau arī tam tika, nu, es neatceros, kurš tur pieskārās tam tāpat. Nā, tu pats to teici, ka tu jau redzi tam cilvēku. Tu jau redzi tam cilvēci, viņam acīs, vai viņam ir tā dzirdselīte uz to dēlu, vai nav. Kā tev liekas, tev ir dzirdselīte? Nu jā, vēl. Ja pēc visa kā, nu, kam es šajās vēl pāris vasarās esmu skateboardā izgājis cauri, tās pašas salaustās rokas un viss pārējais. Un ja man vēl jau projām dzenes priekšu, tas viss saka, jā, nu. Es vairs nu, nekad to dēlu laikam nekarināšu uz noguļus un braukšu tik ilgi, kamēr man veselība atļaus to darīt. Kā tev ir vispār, tu tāds traumatisks, jā? Es uzkritu uz tiedeļus pirms ar mūsu, pēc tam, cik tu reizes kaut ko esi salauzis? Daudz. Man rokas ir vispār, nu tās šausmas. Rokas es vairākas? Jā. Vēl atsāgas kauls ir bijis savs, nu, protams, tradicionālā skateboarda trauma, tās mežģītās potītes. Uj, nezinu, kā man tas izdodas, nu, vienkārši kaut kāds stūbums, kaut kāds autisms, vienkārši tur. Vienkārši, vai tu brauc apgriezies pa kvāteri un fiksers vienkārši piebrauc priekšā un tu vienkārši norīt savu uz roku. Neveiksmīgs, jā? Jā, nu, vienkārši neizveicīt, nu, paldies, nu, ko man teikt darīt, nu. Bet, nu, viss par laimu viss ir plus mīnus, zobis atzīs. Nē, nu, vienīgais bišķiņ šķības tās rokas, bet, nu, tas jau ātri nemazina. Cik tev ir bijis ilgākais periods, kad tu neskaito? Divi ar pus, kaut kādi trīs gadi. Kāpēc? Attiecības. Attiecības? Jā, mēs visi esam, man liekas, pamēģinājuši to fucking fake ģimenes cilvēku dzīvi. Tu iedomājies vienkārši, ka tu pēkši vienā dienā un es tagad būšu ģimenes cilvēks. Neskaitošu. Es neskaitošu, jo tas kaut kādā mērā ir tipa policis, vai tu ir stūbi, vai nepieņemami tam tavam society, kurā tu gribi iederēties un izdomā, ka nu jā, es gribu iet tādu ceļu. Nu, bet precējies jau tu nebija, vai ne? Nu, par laimi. Par laimi. Okay. Par šito man labs tāds citāts, es kaut ko tur maucu pa darbu, tur dziedu life is a bitch and then you die, kaut ko, un šitā tur kaut ko repoja pie sevis, un vienkārši viens čuvaks tā iet, no man, life is a bitch and then you marry man, marry one, es jau teikt, nevis man, tas būtu rēcīgi, ne, nu jā, par to life is a bitch and then you marry one. Tas bija tāds, yeah, hell yeah, vecīt, šitas labs bija. Tas bija vienkārši zils? Nē, darbā. Ā, darbā. Ok. Kā tev tagad ar attiecībām vispār? Nekā, es teiktu. Nekā? Jā. Nav nekādas pagaidām precams objekta tavā redzes lokā? Nu, tādu informāciju es nevaru atklāt. Nevaru atklāt? Jā, bet nu jā. Varbūt, nu, varbūt ir kāds, varbūt nav, jūs, jo never know, es zastāšu šo intervju pie sevis. Okay. Tā, okei. Es tālošu nepieejamu vienkārši. Okei. Okay. Kā tev vispār liekas, tu esi tāds pieejams vai? Es esmu ļoti pieejams.
komunikables čūlis. Jā, atvērts brīvdomātājs, varētu teikt. Nu, zini, open-minded, tur hashtag, tur travel, tur, nu, hipsters, teikt. Tā, tev ir tu daudz cilvēkus iepazīst vispār tā no jauna vai tu vairāk tāds? Jā. Vai, bet ar veciem arī tur draugiem? Baigi, nē. Nē. Nē, ir daži tādi, ar ko es vēl uzturu kontaktu, bet tā overall nē. Okay. Mēs pirmo daļu beidzām ar runāšanu par mūziku. Mm. Pastāst varbūt, kas tev no... kādu vispār mūziku tu tagad klausies? Tev vairāk vecs kaut kas vai jauns? Jā, man es uz veco tagad esmu vairāk rīķis. Nē, man vienmēr bijis tā, ka man cepīja 80-tie. Mm. Nu, zini, tur Bad Boys Blue, Modern Talking un tur tas šīts. Tas man vienmēr tā ir paticis, nu, protams, hip-hops un nu, vispār old schools un nu, tā mūzikas evolūcija man vispār tāda nu, interesanti vienmēr bijis. Mm. Es laikam vienmēr tā vairāk vai mazāk esmu klausījies visu, bet bet kaut kādos posmos vienkārši bijis akcents uz kaut kādu tur, nu, ka tev lielāks tāds influences, piemēram, par to pašu ģērbšanos, tur, ka te 2000, kuri tur bija, kad, nu, tas pats Bakers bija modē, ka tev uzreiz tur skinny jeans un tur pogāju mērķi. Jo. Īstenībā tas pats AG influencoja mani uz šitām te biksēm šaurām. Es man liekas vēl pirku Moskito. Vecīti? Jā. Pats rudzīts man pārdā. Un atgriežoties atpakaļ par mūziku, kaut kādi tev latviešu izpildītāji vispār patīk, vai tu... Nu, prāta vētra, taču asim vienkārši. Prāta vētra? nu, mūzīk, tur berm un divs tūkši, tad paklausos. Paļiet, tu nopietni runāšu apriķi. Nu, tas es gribēju teikt, nu, kad YouTube kaut ko zini, tur samiksē, tur kaut kā pēkšķi tu klausies Biggie un pēc 4 stundām tu atopies, ka skan tur Barman 2000. Tas man liekas ir atkarīgs, ko iepriekšējais čūks, ko stāvīgi klausījies. Īstnībā, jā, arī fakt. Nē, jā, tāpat prāta vētra, tur kurtizāņu uguns, kurš ļoti patīk, tas gan. Mm-hmm. Šat tad uzdzied karoki. Okay. Ir kaut kas, kas tev riebis latviešu mūzikā arī? Arī Cesijas skan hip-hops. kas tas ir? Nezinu tādu dziesmu, tas man ir tik tie džeki vispār arī tik riebjās, kad redzu. Kā var tā apkaunot savu pilsētu, bet ne labi. bet tu principā pats neesi no Cesijas, vai ne? Es piedzimu tikai Cesijas slimnīca, ja kas. Tas, un, nu, tur arī dzendība nodaļa, un tur parādījās tā kā Arvīdāns. Nu, pirmās ir artistiskās liecības par Arvīdānu, tā kā persona sākās. Pirmie artefakti, ja? Jā, sākās ķipa cāsu dzendību nodaļā. Okay. Bet, nu, es bieži esmu bijis Cēsīs, un tur, nu, daudz ko esmu izdarījis. Patīk vispār Cēsis? Nu, tā ir īstenībā forši. Cēsu alus patīk? Kā darba vieta vai kā dzēriens? Tu esi strādājis arī cēsu alu? Jā. Ko tu tur darīji? Es biju pildīšanas operators. Pildīju pudelēs alī? Jā. Nu, pats arī daudz dzēri tad? Nu, tur tā kā deva to aliņu diezgan bieži, un tie tu varēji pa 20 kaut kādiem centiem nopirkt pudeli, tad tu tā... Kipa tur samuķīja kaut kādu čuva, ko mašīna tur paņem daudz kastu salu un tad dzēr pa lēto. Bet, jā. Tajā laikā... Nē, zini, no cēsu salas mītev taču. Jā. Tas gan labi. Normāls saliņš. Mm. Parasts tāds. Cerams. Okay, dzerams, jā. Okay. Tā laiks skrien vējas pārniem. Jā, tā kā uzpīpēti. Kā teiks, būs? Atkal kaut ko, ko mēs klausīsimies šoreiz, Armandu. Huiņzin, tava izvēlne. Mana izvēlne. izvēlne. Mēs nezinu, varētu piešķirt šim te visam kaut kādu to tā kā live momentu, ka mēs vienkārši freestylā to visu darām. Ja kas, mums nav nekas pierakstīts. Mēs iepriekš netrinējamies pēc poguļa, mēs ar Armandu vienkārši bieži freestylā. Jā, tā kā... Ja jums kaut kas nepatīk, pamēģināt paši, bļā. Jā, varat patīt tālāk. Un tagad arī dāna dziesmi. Yep. Pīs. Pīslis.
ielas mazās lielās darboties var diezgan brīvi tikai ar pazīšanos. Pastāvīgi kasīšanos, pasāvīgi strēm, par sakojušu tēm. Kā izvilkt līdz rītdienai, kas izmaina ļoti, kad viss katrā jau personību nepamatu. Un vēl visi ielu iemītnieki daļai tiek sakropļoti proti. Turpini gadījumā, ja tu nesaproti, no mājām uz darbu vakarā, no darba mājās. Pamanīt nav iespējams, pie kā uz ielām klājās. Kas tur īsti notiek, tu paskatamies šodien. Pastamies tulīt viens 100% sodiens. Bērns nosmērēt sodiem, iet kabatas tīrī. Jo ābols no ābels baigi tālu nekrīt. Un ja ir tā, ka reizēm netīk, kaut kā viss ir netīrs, tad pagriezies ar muguru tam pretī. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Ja es uzbraucu vai nu pis pamuti, vai nu pis brom ar spēcīgi iespiest padusē som. Saprot, ielās negriež kreisu, vai iedabu palabot. Tāpat nepamirkšanais, ātri dabūs jābūs. Kam nav šaubos, ka būs, kam dots tam dot. Redzi ielās, viss ir savstarpēji savienots. Pat menti ir bandīgi tikai ar dokumentu, kurā ir pakāpi, kur liek tiem justies kā burās. Par sutnieriem, dīleriem iestrādā labi turās. Kamēr godīgi ienīgs dvada un aiz sāpes durās. Ielas nekas pēc iespēja mainīt, un kurš ir vainīgs, ka viss notiek šādi, kādu vai gaisti. Un kādam jāaiztiek, lai kāds iztiek. Tā ir tradīcija, visu laiku tādējādi pisties. Izgriezts, izspies, nebeigts kristies līmenis paļiem. Municipāļiem kā dirsā iedurts ielēns. Tas, ka ielēns uz panelai saldas divas. Neiet garām braucot, smējiet, naidā rejiet. Tāpat jau acis asaro. Bērni kaut kā jābaro, viņi pelna vairāk nekā skolotāja. Citam augu paskaidro, plus vairāk neko neprot. Par to var repot garam, bet tu izlien ārā uz ielas un parādi kopā. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Bez vajadzības nepareizās vietās meiti patrulē. Pokujā pa santīmiem pensionāri piketē. Sīkie bomži vēlāk visu naudu tērē līmē. Tas nozīmē uz beigām iet vecā pasaules zemē. Ar roku nemet, tā tikai krēmē. Tā jau knapi dzīvo ielu dzīvi viens divi. Pāris minūtes, trīs, četri, no pāris metri. Mānīs trotuāru pārveidotu par leti. Kur maksājot dabu un visu to aizliegto. Slēpto, neķītro, neveselīgo. No kā vecāki sargā savus bērnus. Jo gadās visādi, jo reiz mazi bērni bija arī. Bomži, bandīti, prostitūts, menti, alkāni. Nārķi par bezgalīgām sūptakām valkāti. Atklāt šobrīd atcerās to brīdi. Kad izvēli, kur tālāk iet, bija pie viens vietas. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Mēs esam ielās, vai jūs esat ielās? Mums visiem jābūt ielās, lai saprastu, kas īsti notiek ielās. Ielās, ielās, ielu dzīve, dzīve, ielu dzīve. Sveiki visiem! Labdien, labdien! Kur vēlas ar mums iepazīties un visiem, kuri mašķerē. Šis ir raidījums par mašķerēšanu un aktīvu atpūtu dabā. Kā tev ir ar aktīvu atpūtu dabā? Bieži brauc? Lai šat tad uzkuri iekuri nūguns, kur tam atļautā vietā. Atļautā vietā? Jā, atbildīgi. Ok, ko tu dari pie uguns, kur? Cāpu dasas un sildos parasti. Ok, tu arī makšķerētājs esi? Bērnībā makšķerēju īstenībā. Kad pēdējo reizi makšķerēju? Vārdu tiešākajā nozīmē vai kā atrunu kaut kur doties. Tu to izmanto kā atrunu vairāk? Nē, nē, tas bija tāds jociņš. Jā, ok, nē, nu patiešām, kad man reiz kādos 20 gados vai 21. Nu, okay. Sen. Izmantoju pludiņu makšķeru vai spinningu? Pludiņu makšķeru. Pludiņu makšķeru. Es īsti nekad spinningu vairs nebiju. Nē. Man pūdiņu makšķerēšana. Ā, nē, bišķiņ bija upītē, rotiņu tur gāju. Diezgan kaislīgi, nu, ja neteikt vairāk, nu, ja 4 no rīta cēlies tur arī uz upi tur. Pa nopietno. Nu, tas tā, nu, tev līdzi ir gumijas zābe, ka tur vecstāvi, tur krievinieki tādi, un tur molts ir rītīgi pa brīkšņiem. Okay. Lielākais loms tavā makšķerē? Lielākais ir, loms, kaut kāds tur kilo 200 līnijas. Ui, līnijas, ja? Jā. Notiesāji? Jū, tas bija garšīgs. Kā tev vispār patīk, gaļa vai zivis labāk? Gaļa. Gaļa? Es teiktu, ka vīsta. Vīsta, jā, vislabāk. Ok, no zivīm mīļākais ēdienis? Zivīm asaris. Vienkārši cepts, olā cepts asaris. Olā cepts asaris, ok. Tev patīk arī jūras veltes?
garnelītes man garšo. Suši ēd? Tikai to vienu veidu, to parastāko, kur tikai lasīts ir īsi un tā ūdens zāle. Vīs neko vairāk. Lasīts ir īsi un ūdens zāle? Jā. Nu tas simple. Zini, man nepatīk tur kaut kāda beigās, tur gurķi, tur kaut kas. Krēms ir iekšā, ne? Jā, tas nav man šīts. Man tikai tas vienu garšo. Ok. Tu vispār tāds izvēlīgs esi ēšanā, tipu, ko tu parasti, tu tagad strādā tik arī veicīti, ja? Jā. Ko tu ēd par dienu? Nu kā kur reizi, dažreiz nesanāk tik labi paēst, nu tad tepat tās kaimiņu veikalā, nu cīsiņu mīklā diezgan iecienīti, pīrādziņš ar gaļu ir diezgan labs. Es tagad pēdējā laikā, par cik ļoti karsts ārā ir, es ēdu saldējumu, man garšā saldējums. Ok. Un kā tā ir sanācis, ka tu tagad esi tik arī skaidrši pārdevējs vispār? Stāsts ir laikam interesants un garš. Un... Stāsts, po. Nu tā sanāca, kad... Tā sanāca vienkārši. Laimīgi gavstāku sakritības dēļ. Laimīgas... Nu, viss eventually sanāca, jā, pirms 3 gadiem, kad es ienācu veicī un jāsatiku savu bērnības draugu AG. Mm. Un tā, nu, laikam ejot, laikam un interesi vadīts, tā kā, nu, galā es nokļūtu tik tālu, kad sēžu šobrīd šeit, mūsu maigajā studijā, uz mūsu maigajā divāna, mierielā 12, un runāju ar tevi, ar mani baumeni. Baigās sakritības šajā dzīves. Starp citu šeit, šajās telpās var palasīt triecienu spēku. Atceries tādu, tur ļoti daudz intervijas un bildes. Kā ar Armandu Baumani. Pirms tam bija ārpus Latvijas, ja? Kāda laica? Kāds brītiņ. Nu, vispār īstenībā ilgu laiku esmu pabijis ārpus Latvijas, tā kā ilgāko savu tur tos, teiksim tā, labākos gadus. Nē, es meloju īstenībā labākie gadi tikai sāks. Bet, nu jā, es esmu izraukājis tur Anglijas, tur Norvēģijas, Vācijas, Holandas, nu tā. Un ko tur darīt? Visu sākot no kaut kādiem tur fabrikas darbiem, tas pirmais tāds, man liekas, un apkalnojošākais, es strādāju, ķipa, zini, Angliem ir tas garlic bread un tāds, nu visādas tur maizes kaut kādas tīzvās, strādāju tādā fabrikā, kur ceptās maizes un... Patika tev? Nenormāli. Nenormāli? Tā, ka es, nu hell no. Un kā tu beigās izdomāji likt? Iksu, bļēģi, virsū ārzemēm un braukt uz Latviju. Nu, kā jau mēs runājām par šo iespēju strādāt tikerī, un tas bija vienkārši tāds, zini, sapņu piepildījums no sērijas, jo, nu, kā jau dzīve mainījās to, ka ļoti iepatikās skeitot atkal, un tā, ka tu vispār vairs nemaz negribi no tā būt ne soli projām vairs, un Ja tu vari būt tik awesome scene, kā Latvijas scenes un skeitot šeit un tā kā nodrošināt sev visu dzīvi un visu, ko tev vajag šeit, nu, come on, mājās vienmēr ir labāk. Mūsu rūpmaizīti tur un viss pārējais, nu, nekur jau tā nav kā pie mums. Ok, ja tu pirms tam skeidžu pabiju strādājis kaut kur? Es nē, godīgi sakot, man tas tāds pirmais experience tādā, klienta apkalpošanas sfērā, kā mēs tas mējamies. Tu to esi klienta apkalpošanas speciālisti, ne? Es, jā. Ok. Kā tev šķiet ārzemēs skeidžu pastrādāt varētu? Kāpēc nē? Tad tev, principā, šis ir labs ieraksts CV, ja tev apniktu šeit Latvijā. Nē, tas ir pēdējais CV tiek sadedzināts, un es domāju, es gribētu nekad vairs nekur nebūt. Citur, nu jā, vienkārši, zini, tur tajos vidikos skatoties, ka tur skaidrs pār kaut kāds tur opis, tur ķipa šansē un tāds. Es varētu būt tieši tas opīts, kurš vienmēr tur sēž skaidrs pār un tur kaut ko tur pīpē cigaretes pie šopu un diršās. Baron parkā pēc 20 gadiem kaut kādiem tur. Kā tev vispār ir ar parkiem? Tu staigā daudz pa skateparkiem vai tev labāk strīts? Nu, sanāk daudz, bet, nu, labāk jau, protams, strīts, bet tā kā, tā, nu jā, labprāt skaitoju skateparks. Kur tu labi skateparks? Šeit Rīgā tas noteikti, man liekas, varētu būt Mierdārs.
Promenādīgi patīk. Vispār man Rīgā skaitot patīk. Okay. Kur tu visbiežāk skaito? Tagad pēdējo... Nav sanācis īstenībā, tagad baigi uzskaitot. Tu biji honest, baigi karsts ir, kā mēs redzam ārā un... Daudz darbiņa. Visādi cilvēks jādara. Cik tev bieži aptuveni caurmērā nedēļā sanāk reizes? Nu, es cenšos savas divas, trīs reizes uzskaitot. Kā, agrāk skaitoja biežāk? Nu, agrāk, jā. Tu atceries, tuši bija tie laiki, kad tu 9:00 no rīta kā piecelies tur uzmērēt divas desmājas un aiziet līdz 10:00 vakarā. Vēl tā var? Kad tev pēdējo reizi bijis 8 stundas sešanas? Kaut kad Holandē. Holandē sanāca daudz skaidrot, un tur bija tā, ka čīsti, un tu mauc vienkārši visu dienu kaut kur, nu, čilo vienkārši, un tā, nu kā jau skaidrot, sešanas notiek, nu, tur, kamēr aizbrauc, tur kaut kur pasēdi, tur padiešies, tad paskaito, un tā. Tad vēl piedzeries un aizmiedz un pamesties un aizējos. Nu, kā jau skaiteri mēs darīt. Jā. Un, nu jā, bet tā jau forši, man patīk. Ja tu tik daudz visu kaut kur esi bijis, kur tev ir bijis tā, ka tev liekas visforšākā skeita scēna, kurā valstī? Holanda. Holanda? Jā. Labi skeito visi? Tur sīk vienkārši. Tur, nu ne, tur tā varētu teikt, ka tur nav tādu, tur nav vidusmēra tāda skeiteri. Tur ir vaina tiešām iesācēji un tad ir uzreiz tādi, kas atlaiž tur. Tur bija sīkē, tur flipīni visādas tur liek un flipaut un tur, nu, ļoti daudz. Nu, ir sanācis ieskaitot tādiem tur Holandas, tur ķipu, tādiem apkamiem mežiem. Tagad šitie Copenhagen Open, kas tur, neatceros, kurš tur šaudautoja tādu Mano Wolf. Viņš kaut kādā tur Adidas plovā tur un viņam kaut kāda tur, cik tur, 14 gadi kaut kas tāda. Okay, un Latvijā no jaunajiem ir kāds, kas tev patīk? Kā jau iepriekš minētais Edijs Pūme, tāds artists Razdiņš, abi no Cesim, nu pizdēs, sīkiem, malač. Nu tu kas tev vēl kur nācies redzēt? Nu tas pats Valters arī, nu. Lai mūs studijā atkal te laužās kaut kas. Okay. Vēl kaut kādi jaunieks patīk? Nu jā, kāds teica, tas Valters. Kas tur vēl, no baigi tādas īstenībā vairāk laikam arī nezināšu. Nu, ir noteikti tur ļoti daudz sīkie tādi, kurš vienkārši neesi pamanījis, nezinu viņam vārdus, bet tāpat viņi kaut ko labu iemočīja vienmēr. Daudz jau tādi tur, nu, underrated sīkoja vienmēr. Tu tagad bieži brauc pats uz Cēsīm? Nu, pēdējā reize bija pagājušā nedēļa, trīdienās. Daudz skeiteri? Jā, parādās. Nu, tajā konkrētajā dienā, kad bija, baigi nebija, bet es redzēju īstenībā meiteni skaitojumu Cēsīs, kas bija tāds wow. Un, nu jā, daudz sīkai īstenībā parādījušies kaut kādu jaunu. Kaut kāds sīkais sakšu, kurī dēli tur stāstīt to, kad nokāpjas no skūtera un tagad grib skaitot un mācījās Oli ar manu dēli, tā kā vēl sapsīkais. Ļoti labi. Kā tev liekas, Cēsīm palīdz tas, ka viņiem ir jau skeita infrastruktūra, tā kā bišķiņ sakārtotāk kā mazpilsētās citās, kad ir skate shops, ir sponsorēti braucēji, ir skate parks. Es domāju, ka tas vispār tam, nu, reģionam ir ļoti, ļoti labi. Bet, nu, skate parks, protams, varētu būt nedaudz kvalitīvāks. Zini, tas asfalts, tas vienkārši ir tik, nu, vecā bīsta. Skola. Jā, old school. Tā jau, nu zini, tā jau varbūt, nu un arī konstrukcijas ir ļoti nolietotas. Tas sāk palikt bīstam, you know. Un kā tu daudz esi pa Latviju vispār braukājis? Nē, ļoti maz salīdzinoši. Ok, varbūt zini kādu pilsētu, vēl kur kāds normāls skateparks ir? Valmiera. Valmiera. Kas tur ir pa parku? Un tur ļoti liels parks. Un tur bet arī vecā skola koks, tur mini rampa, flyboxi, tur funboxi. Brūnais tur... finierīts, jā? Jā. Klasika. Smiltenē ir nice parks. Jā, uz brūnā finierīšu, kad nokrīt, man liekas, var forši apricināt tādu. Kā tev vispār ir, tev labāk patīk betona konstrukcijas skaitot? Betons. Jā? Noteikti betons. Tu braukā arī pūlu vai tu tāds street daļas braucais? Es ļoti gribētu iemācīties vispār transition skaitot, bet man ar transition ļoti grūti iet.
Un jā, tāpēc es teiktu street. When you want to skate or wet, but you realize that you're a chicken. Yes. Vai man cepī baigi skatīties tos īstenībā boleru, vidjikas un nu, vispār vērtu. Un kā jau es pamanīju sveicījumus, tagad ir nu, 411. Mm-hmm. Un tur ir kaut kas tur Eiropas tur demo, kur viņi nu, vecajos labajos laikos, kā viņi tur liek, tas ir vispār šausmas. Ok, tad, kad tu izvēlies savu dēlu, kā tu viņu izvēlies? Uz ko tu skaties? Man laikam ir tā, ka... Nu, man laikam ir tie daži brendi, ko es izvēlos tā kā supportot labāk. Nu, un es varētu teikt gan rīs vai pēc brenda skatos. Pēc brenda un šeipa, tie man tā kā divi kriteriji. Mm-hmm. Nu, ir nu, vienkārši, nu, tu pats saproti, piemēram, nu, baigi jau neirbētu to skaitot ar kaut kādu, nezinu, džārtu, piemēram. Vai tur es nezinu, nu tu izvēlies tur, tev ir kaut kāds tas, kur tu redzi, ka tu varētu, o šitajā, ķipa, šitajā tīmā es varētu būt šitajā tētas, šitajā es varētu braukt, vai ne? Mm-hmm. Un šeipu arī skaties? Jā. Kāds tev patīk? Man patīk squares, vai tāds bišķiņ kaut kāds dīvaināks šeips. Tagad man polāri iepriekš bija doska, kur bija tāds maziņš teiliņš. Mm-hmm. Un salīdzinoši maziņš un nenormāli milzīgs tāds square nose. Tik kruti bija tāds vieglas pops un atkal nolīgs un fēkīs bija arī tāds what. Tā kā zini, ne, man īstenībā es varētu teikt, ka man patīk tā kā izmēģināt visu kaut ko jaunu. Mm. Un cik platu dēlu? 8.3 tei. 8.3, jā. Es skaitos ar lielāku arī? Jā, 8.5 ir skaitos, bet nu man kaut kā... Kaut kā nepatīk līdz galam. Necepība. Jā, necepība. Tie triki izskatās kaut kā savādāk. Un, nezinu, man kaut kā... Man tas tāds... Man tas bobulī skateboards kādā es skeitoju. Man prasa tur tādu... Nu... Tev lūst traki, ja? Jā. Arī tentiņas izvēlēs kā? Cietus noteikti. Cietus un platus. Izmērs? 5.3, 5.4. Ok. Grip jobs taisi kaut kāds? Jā. Es pie... Man iepatikās clear grip lietiņas. Līmēt apakšā kaut kā? Jā. Tur zini, tur var paplēst kaut kādas tie kolāžiņas salīmēt apakšā. Jā, tur diezgan nes. Es gribēju arī, jā, ar porņukiem uztaisīt. Jā! Jā, es biju nopircis speciālu žurnālu princesi, lai uztaisītu, bet es nebiju pareizi uztaisīt. Tur pamelā! Vienkārši malas. Princesā nav pamela. Nu, latvieši kaut kādu pameliņu. Latvieši pameliņu. Nē, bet jā, tas būtu ritīgi labs. Ja domāju, es braucu un tev tur vecinis vienkārši audēju. Nā, nā, es man patika. Skaties porņukus kādreiz? Jā. Patīk? Mhm. Ko tu raksti sērčā, tu, kad skaties porņukus? Your mom. Your mom? Tas ir tavs mīļākais jāvrēt. Nu jā, es kaut kā, nu laikam tā, bet nu, jā. Kā tev pašam iet ar mamām? Mm. Ir bijis? Es teikšu, ka jā. Ok. Ok. Tas man nedaudz izsit no sliedām. Jā, man arī. Vienkārši proti pajautāt tādas interesantas lietas. Bet, nu... Ok, runājam atkal par skateboardu. Labi. Labi, beigsim šo tēmu. Sādāk bērni klausās un tur. Kas tev ir mīļākā lieta, ko skeitot? Reili noteikti, jā? Jā, man reili patīk. Un es teiktu, ka gapi. Pats iespējas lielākie. Nē. Un arī laikam es izvēlos skeitot tādu tipa low impactu vairāk. Mm. Man patīk zini tās, nu tā kā viss tā huņa, tur volī, tur tādas lietiņas, tur... Kā tev liekas, kas visvairāk ietekmē tā, to, ko tu tā esi, tipa uz skeitas, tavus trīkus? Tavus, es ne, ja tu esi nonācis līdz tam, ka tu zini, kas tev tā kā pusi mīnus ir jātaisot, sistītos tā kā, nu, kaut kāds ploviņš tev, nu, lai nav laža vienkārši. Tu vienkārši jūti, ko tu vari uztaisīt un kas tev vienkārši sanāk, to arī taisi. Baigi, nu, baigi sevi nespiedas to, ka tev tur kaut kādu vajag samocīt triku, tu izvēlies to. Un tev tā selekcija aprobežojās pie tā, ka tu zini, ka toši nu uztaisīs to. Mm-hmm. Ok, un kā tev ir ar jauno triku mācīšanās kaut ko? Mācies tas... arī tagad vēl? Jā, es tagad praktizēju frontside heel flip un frontside big spin.
Esi kādreiz viņus mācējis arī? Nē. Nē. Man bija tāds what the fuck. Nu tāds what the fuck, kā man ir vienmēr. Nu, es vienkārši nekad nebija arī iedomājies, ka pienāks tāda diena, ka es varēšu uztaisīt frontside heel flip. Un es vienā dienā uztaisīju viņu flatā un man bija tāds holy shit. Dzīvi. Es viņu uztaisīju, jā, un es uztaisīju viņu vēl un vēl. Tad es pamēģināju frontside b-spin, tad man bija tāds what the fuck. Zini, es biju, nē, frontside b-spin es biju uztaisījis vairākas reizes, bet tajā, nu, škurīlu variantā, ka tu brauc tā kā no maliņas. Mm. Bet, nu, es teiktu, ka skateboardā esmu perfekcionists, un man vajadzēja tur proper, man vispirms jāiemācās viņš flatā, lai es varētu tur iet kaut kur nolikt ar viņu. Vai, mm-hmm. Nu, pa corneru viņu varēja uztaisīt, bet, nu, pa corneru bišķi var iečītot, jā. Jā, jā, jā. Tos 360 ķipa tu sēmēm. Vajag proper, vai ir pops, vai ir catch, vai ir viss kā vajag. Okay. Tu jau zini, kā Armands ir jāizskatās trikam. Tas jau kā kuram patīk. Jā, jā. Ir cilvēks, to nesaprotu. Ok, un kas tev ir mīļākā sajūta skateboardā? Landings. Landings. Noteikti. Ok. Un, nu, vispār tā sajūta, tas moments, kad tu, jā, nosēdini triku, un jau vēl tas kaut kas tāds, ar ko tu esi cīnījies, un tas moments, kad tu saķer galvu, un tev ir tāds nopietni, es to esmu izdarījis, nu, tas kaut kā, nu, tā, zini, tu vienmēr esi, ka tu kaut ko tādu izdari, tev vienmēr tāda pašapmierināta sajūta, come on, vienkārši what's up. Okay. Tā jau, nu, skateboardā forši tev ir tas, ka self-motivations un tas, ka nav jau neviens cits, kas tevi tur grūž, tie ir tikai tavs tas mentālais. Mm. Ok, un tev kādreiz esi dēļ skateboardu nonācis nepatikšanās? Kārtības sargi tur? Baigi nē. Urlas? Nē, īstenībā fun fact, ka mēs saļikāmies, skeitojām savas pili un gājām ciemos pie meitenēm. Mm. Ar dēļiem tur neiedomājies savas pils ziema, tur drūms, tur ļoti tur, nu, iet krievi savas pils. Un mēs vienkārši slēpjamies aiz miskastēm, kamēr viņi aiziet garām, jo es dzirdēju stāstus par to, ka tur tev dēli tur noņem un tā. Un vienreiz arī Rīgā stacijā mēs bēgām. Atceries, stacijā bija tie banki, tie mazie benciņi. Kur vai nē, Origo. Nu. Tur augšā peronos tas spots. Jā, perons spots. Jā, un tur kaut ko mēs tur skeitojām, ziemā nebija sniega. Un dzirdējām, ej, what is shit, davai tur. Un tad mēs tur rāvām ģoru stacijā. Tas bija diezgan bailīgi patiesībā. Arī pie paraunēm ir bijuši gadījumi, kad ir jāgatavojās pizdilkā. Bet nu, viss jau ir kārtībā. Viss jau vienmēr veiksmīgi no tādiem tiek aizbēgts, kā teikt. Ok, tev neizbēgt no mana pēdējā jautājuma. Protams, nu vispār neizbēgt. Novēlējums visiem skeiteriem. Jā. Tātad visiem skeiteriem, kas skeito un arī taisa trīkus. es teiktu, never back down. Turpināt darīt to, ko jūs darat, ja jūs to mīlat un gribat tajā būt visu savu dzīvi un tā kā veidot savu dzīvi ap skateboardu, tad neklausieties nevienā. Darat to, skeitojiet, esat tajā, support your local, tur everything, tur, nu jā, un vienkārši esiet scēnā, un arī, jā, vienkārši darat, skeitojiet. Ok, es varu pilnībā piekrist visam, ko viņš teica. Paldies, Armand. Paldies, Arvīd. Varbūt vēl ir kaut kas, noteikti, ko tu gribi pateikt. Noteikti, es gribu pateikt. Visiem lielu paldies. Sākot ar AG, mammu, Armandu Baumanu, Mīku Grantiņu, un tur visiem pārējiem no Tikerī. Visiem skeiteriem, visiem latviešu skeiteriem, visiem latviešu meitenēm skeiteriem un visiem, kam patīk skateboards. Liels jums paldies, ka jūs supportojat to, ka jūs nepējat garām skeiteriem.
uztiet viņiem plecu, tur vienalga, pasakiet tev labs, tur vai vienalga. Nopērkat kebabt viņam. Jā, vai tur uzsauciet taliņu, kad sadarat, vai uztais kīkflipi, nu vienalga, socializēties ar mums, mēs skaiteri forši, vai ne ar mani? Hūzini. Nu labi, ne visi, tevi izņemot, bet nu tā, overall, visi pārējie skaiteri nenormāli forši. Un sociāli, izņemot Armanu Baumanu, viņš vispār jau šāri ritī. Viss, mēs beidzam šo raidījumu. Jā, paldies, Arman, ka uzaicināji. Drīzāk, paldies, ka es tevi aicināju iekšā veikalā. Šodien mēs atļāvāmies ierakstīt šo podcastu. Paldies. Paldies visiem. Tiekamies pēc nedēļas. Piss taisni. Un visu labiņu. Trešā dziesma no Arvīda. And money, 'cause I'm the type of nigga that's built to last. If you fuck with me, I put my foot in your ass. See, I don't give a fuck 'cause I keep belling, belling. Yo, what the fuck are they yelling? Gangster, gangster. It's not about a salary, it's all about really. Hoping you sophisticated motherfuckers hear what I have to say. When me and my posse stepped in the house, all the punk ass niggas start breaking out, 'cause you know they know what's up. So we start looking for the bitches with the some niggas that I don't like. Walked over to him and said, what's up? The first nigga that I saw hit him in the jaw. Ren started stomping him and so did E. By that time, got rushed by security out the door. But we don't quit. Ren said, let's start some shit. I got a shotgun and here's the plot. Taking niggas out with a flurry of buckshots. Boom, boom, boom. Yeah, I was gunning. And then you look, all you see is niggas running and falling and yelling and pushing and screaming and cussing. I stepped back. U-ways, one and four homicide, 'cause I'm the type of nigga that's built to last. Fuck with me, I put my foot in your ass. See, I don't give a fuck 'cause I keep bellin', bellin'. Yo, what the fuck are they yelling? Homies all standing around just hanging. Some dope dealing, some gang banging. We decide to roll and we deep. See a nigga on dates and we creep real slow. And before you know, I had my shotgun pointed in the window. He got scared and hit the gas. Right then, I knew I had to smoke his ass. He kept rolling, I jumped in the bucket. We couldn't catch him, so I said fuck it. Then we headed right back to the fort, sweating all the bitches in the biker shorts. We didn't get no play from the ladies. With six niggas in the car, are you crazy? She was scared and it was showing. We all said, fuck you, bitch, and kept going to the hood. And we was fin to find something else to get into, like some pussy or in fact a bum rush, but we call it Rat Pack. On a nigga for nothing at all. Ice Cube would go stupid when I'm full of eight ball. I might stumble but still won't lose. Now I'm dressed in the county blues, 'cause I'm the type of nigga that's built to last. If you fuck with me, I put my foot in your ass. Give a fuck 'cause I keep belling, belling. Yo, what the fuck are they yelling? Wait a minute, cut this shit. Man, what you gonna do now? What we gonna do right here is go back. How far you going back? Way back. As we go a little something like this. Hit it. Here's a little gangster short in size.
the t-shirt Levi's is his only disguise. Built like a tank, yet hard to hit. Ice Cube and Easy E cold running shit. Well, I'm Easy E, the one they're talking about. Nigga tried to roll a dice and just crapped out. Police tried to roll, so it's time to go. I creeped away real slow and jumped in the 6-4 with the diamond in the back, sun in the top. Digging the scene with the gangster lean, cause I'm the E. I don't slang or bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. And all you bitches, you know I'm talking to you. We wanna fuck you, Easy. I wanna fuck you too, because you see, I don't really take no shit. So let me tell you motherfuckers who you fucking with. Cause I'm the type of nigga that's built to last. If you fuck with me, I put a foot